Un kā domā sabiedrība, jeb jūsu potenciālā klienti? Protams, viņi pieņemsim ieejot veikalā, ja viņi redzēs jūs un jūsu konkurentu preci, viņi atcerēsies par jūsu logo un par jūsu labajiem darbiem, tad par jūsu sociālo atbildīgumu, un viņi noteikti izvēlēsies jūsu preci vai pakalpojumu. Ilgtermiņā tas strādā, to rāda jau daudz pētījumu, un kopumā pavērojot tos uzņēmumus, kas ir veiksmīgi, ko viņi dara. Pirmkārt, protams, tā ir iekšējā atbildība, ka viņi rūpējas par saviem darbiniekiem, iespēju robežās maksājot algas, ieklausoties cilvēkos, sadzirdot viņus, vienkārši radot labvēlīgus iekšējos apstākļus, un tad ir tā ārējā daļa, par kuru es tikko izstāstīju. Ticiet man ir pieredze strādājot ar sociāli atbildīgiem projektiem, sadarbojoties ar daudziem uzņēmumiem un iestādēm un valstiskajām organizācijām. Es varu pateikt vienu līdz, ko cilvēki iesaistās šādos te sociālajos projektos, kad viņi paši kļūst kaut kā labāki, un arī viņu uzņēmumiem un iestādēm sāk iet labāk. Padomājiet par to.